Sausā laika dēļ ūdens līmenis Latvijas upēs vietām sasniedz rekord zemu līmeni. Daugavā pie Daugavpils jau trešo dienu ūdens līmenis ir zemākais, kāds fiksēts kopš vispār tiek veikti mērījumi. Ūdens līmenis ir pazeminājies 1,26 metru zem hidroloģiskās stacijas nulles atzīmes. Tā ir hidrologu pieņemta atzīme, zem kuras ūdens līmenis pazeminās reti. Salīdzinājumam lielajos 2013. Gada palos ūdens līmenis bija 7,94 metrus virs hidroloģiskās stacijas nulles atzīmes, tātad par vairāk nekā 8 metriem augstāks. Jēkabpilī līdz absolūtajam rekordam pietrūkst vēl daži centimetri. Un tūlīt pat parādīsim fotogrāfijās Jēkabpils pašvaldības novērošanas kameru attēlos redzams, cik ļoti ūdens ir atkāpies no krastiem. Bet tagad par laikapstākļiem, kas gaidāmi šodien un tuvākajās dienās. Tad šī diena būs karsta un šodien valsts lielākajā daļā starp mākoņiem uzspīdēs sauli lietus. Nav gaidāms pūtīs lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš. Karsta diena gaidāma Kurzemē un Zemgalē, tur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 25, plus 28 grādiem. Latvijas austrumos no plus 24 līdz plus 26 grādiem. Valsts rietumos Kurzemē ir gaidāms arī brāzmaiņas vējš līdz 11-14 metriem sekundē. Rīgā pat laban apmācies, gaisa temperatūra plus 16 grādi, satiksme pat laban uz Rīgas ielām vēl ir laba, tā kā droši variet doties savās ikdienas gaitās. Dienā Rīgā starp mākoņiem spīdēs sauli, lietus nav gaidāms un gaisa iesils līdz plus 25, plus 27 grādiem. Par laikapstākļiem, kas gaidām turpmākajās dienās, tad jau šovakar vēl vakarā Latviju sasniegs plaša nokrišņu zona. Naktī ir gaidāmas lietus. Nakts gan būs salīdzinoši silta no plus 14 līdz plus 18 grādiem, taču rīt dienā ir gaidāmas ilgstošas lietus vietām līs arī stipri. Un gaisa temperatūra būs robežās no plus 16 līdz plus 21 grādam. Rīt nedaudz mazāk nokrišņu būs Latgalē. Naktī uz sestdienu mainīgs mākoņu daudzums pārsvarā bez nokrišņiem un gaisa temperatūra no plus 10 līdz plus 17 grādiem. Savukārt sestdien saule mīsies ar mākoņu vietām ir gaidāms neliels lietus un gaisa temperatūra būs robežās no plus 19 līdz plus 23 grādiem.